mīļās, cik nu mēs esam atkal kārtējo reizi. Mēs kā vienmēr tās čaklītes, bet nu nekas turpināsim. Šoreiz būs pēdējā reizīte, kad mēs par bioloģijas aktīvām devām par laikiem runāsim un sīkāk drusciņ dažus es pastāstīšu, kā vienmēr. Un tad tālāk mēs tad nākošanedēļ vai kā tad mēs sākšu es pamazām taisīt arī pārējos produktus, mūsu kosmētiku un smaržas un visu pārējo arī šādus mazos slaidus, lai mēs varam pēc tam izprintēt, lai sev darbībai. Un varam parādīt cilvēkiem un aizsūtīt vai pa vienam, var visus kopā. Viss kopā ir diezgan daudz, izrādās mums pavisam šeit būs 70 slaidi, jā, bet, var arī sadalīt. Jūs jau zināt, ka var pa vienam. Labi, šodien turpināsim, kas mums ir palicis. Tātad mums ir maringas tēja, jā. Kā zinat, jau arī ir arī maringas kapsulas, bet tēja viņa ir tomēr dziļāka produkts, ātrāk strādās. Varam ar maringas tēju mēs daudz organismu attīrīšanai, jo arī tējā pašā produktā, pašā lapiņā, no lapiņām un ziediņiem ir izveidota mūsu tēja, kur ir ļoti daudz vitamīnu un minerālu vielu. Tātad varam arī no rīta iedzert šo te tēju, arī var pie tieviešanas sistēmas likt klāt maringas tēju, jo var arī aizvietot vienkārši vai nu mūsu kafiju, vai arī mūsu maringas tēju šo, aizvietot vienu ēdienas reizi. Jo viņa mūs ļoti, ļoti daudz pabaro, jo ir liela spēcīga minerālu vielas saturs iekšā, jā. Pateicos polifenoliem klāt ir dzērienam ir lielisks antioksidantu īpašības. Var ar šo tēju īstenībā arī lietot kā skalošanas līdzekli, gan skalot kaklus, gan brūces, jo viņa arī ļoti labi tātad attīra brūces, aizsargā un no baktērijām iznīcina, ja mēs kaut kur tā viņu lietojam ārīgi. Iekšīgi, protams, viņa līdz ar to, ka ir ļoti spēcīgs vitamīnu minerālu vielu komplekss, tātad paaugstinās ātri imunitāti, tas palīdzēs ādai būt veselākai, mīkstinās to, ārīgi, tātad 13 dažādas aminoskābes, pātrina matu augšanu, var matus skalot, stiprināt matu saknes arī var, taisīt tēju un smērēt matos. Tātad sakņu stiprināšanai, mati būs arī spīdīgāki, tad arī spīdēs un viņus pabaros. Tātad pie zaudēšanas svara, tātad pie arī, kā jau es teicu, un viņa samazina tēja, arī samazina apetīti, tātad mazāk gribēsies ēst. Līdz ar to normalizēsies šī te arī mūsu gremošanas sistēma palīdzēs, aktivizēsies, bet viņa negribēs daudz saldumu. Maringas tēja ir tā, kas nobloķē saldumu gribēšanu. Paātrina vielu maiņu, tātad uzsūksies ātrāk visi mūsu vitamīni un visi mūsu minerālu vielas. Zarnu traktā viņš palīdzēs. Un ir ļoti labs arī, vispār arī maringas kapsulas arī pašas ir arī tas, ka viņš taukus sadedzina un izvada toksīnus no organisma. Tālāk mums ir reibus tēja, tātad mūsu jaunā tēja. Viņa ir drusku kā līdzīga, kā bija goji tēja, viņa tāda paskāba, man vismaz tā izlikās, bet ļoti, ļoti spēcīgs antioksidants saturs ir, normalizē asinsspiedienu pazemināšanu, tātad, asinsspiediens būs, ir augsts asinsspiediens, tad ir sevišķi, bet viņš neinteralizēs un neietekmēs arī, ja ir pazemināts asinsspiediens. Viņš zemē nenolaidīs vēl zemāk, ir, Būs atsargi ļoti spēcīgs ir pretvēžu tieši tēja, kā tāda ir pretvēžu tātad šūnām. Tas var samazināt arī diabēta izraizīto oksidantu bojājumu ietekmi. Var uzlabot kaulu veselību, jo
Šie tie antioksidanti palīdzēs uzsūkties ātrāk kalcijam, ierobežo gramošanas problēmas, kas parasti rodas dzerot dzērienus, kas bagāti ar tanīnu. Bet šī tēja nerodas un nebojās gremošanas sistēmu, jo šie tanīni viņā ir iekšā, bet viņi ir sabalansēti. Viņi nav tik skāba vide. Ja viņi nav tāds, kas šo skābo vidu mūsu zarnu traktā izveido. Tas nodrošina veselīgu asinsritu, tajā veidā tā ir dabisks pret sāpju iedarbību, pret daudzām ķermeņa sāpēm, īpaši galvas sāpēm, ja viņu uztais stiprāk. Tātad, ja pēc tam izstāstīšu, kā viņu taisīt stiprāk. Tā kā tas palīdzēs muskuļiem atpūsties, tas var novērst stresu un ar to saistītās muskuļu sāpes un bezmiegu. Tad normalizēs arī miegu, bet nedzeram vakarā. Tas ir dienas gaitā, dienas laikā, bet viņš sakārtos to miegu stadiju, lai mēs varam mierīgi aiziet gulēt. Viņš normalizē organismu tādu mierīgāku dara. Tas palīdz gremošanas sistēmai darboties vieglāk, veselīgāk. Šī funkcija arī atbalsta, kuriem ir tādas problēmas kā vēdera uzpūšanās, gremošanas traucējumi un tūska. Tātad pie vēdera uzpūšanās šo tēju mēs varam lietot. Ja? Raibus tēja ir arī atbalsta veselīgu aknu darbību, sakārtot augstslāņus, izdala no organisma, no aknām izdala liekos augstslāņus, sašķeļ, ja? Tā kā atbalsta šūnu atjaunošanos un šūnu veidošanās, tas pozitīvi ietekmē ādas veselību. Tātad atjauno mūsu ādu. Āda paliek tā kā maigāka un tiem, kam ir sausas ādas, ja it sevišķi ieteiktu reibus tēju, jo arī sausai ādai viņš tiešām sakārto šo šūnas slāni, ja? Aizkavē grumbu veidošanos, ar viņu var taisīt tēju un skalot ne tikai kaklu brūces, bet arī var kā sejas attīrītāju, kā kompreses no ziliem, vai kad ir uzpampus plaksniņas no rīta, ja, tad mēs varam šīs te paciņas nemetam ārā, bet varam samitrināt un uzlikt. Ļoti labi, starp citu, noņem acu spiedienu, uzliekot paciņas uz actiņām, paturot 5-6 minūtes, noņemot, mēs, pazūd spiediens acīs, ja? Sveiki, Zikiņi, sveiki, kas man tur vēl ir atnācis. Prieks, kā atnāci. Tālāk. Tātad tātad līdz ar to viņš normalizēs pretnovērtēšanu efektu, ja viņš atjauno ļoti ātri, atjauno ādas struktūru. Tātad. Guliņ nākošo. Paldies. Tālāk mums ir par reibus tēju, tātad kā viņu taisīt. Vienu paciņu uz krūzi, silta ūdens, bet ne karstu, tātad līdz 70 grādiem. Ja mēs uzvāram viņu, tad mēs vismaz 5 minūtes paturam, lai viņš ir tāds noiet, vai mēram šo te temperatūru, ja, paturam 10 minūtes, izņemam šo paciņu ārā un tādu mēs viņu dzeram. Varam viņu taisīt garāku šo te tēju, kā es saku, tas vai uz puslitru vai litru, bet tad mēs šķaidam dienas, viņi jādzer silta, augstu viņu nevar dzert, bet viņu tātad atšķaidam ar siltu ūdeni, vispirms ieliejam ūdeni krūzītē un tad pieliejam šo te tēju sataisīto, vai mēs taisam stiprumu, kā es saku, un tad mēs atkal šķaidam, ja, tad vienu paciņu varam atstāt uz puskrūzīti, ūdens tādu stiprumu sataisīt. Šķaidot, mēs sašķaidam šo tēju, tad mēs arī ar šo ūdeni mēs varam skalot, mazgāt actiņas, ja, un šīs te paciņas liekam tātad uz acīm. Dienas laikā, vakarā mēs viņu nedzeram. Ja. Nākošā mums ir kumelīšu tēja. Kumelītes, jo mēs zinām, kas tās tādas ir, tātad iekaisumiem, ja, sāpēm, ļoti labas ir sieviešu hormonu normalizācijai, starp citu mūsu tēja ir diabētam, tad cukurs samazinās, ja viņu dzer ilgstoši, tad viņš samazinās, ja, arī
kaulu rezorpcijas problēmas novēršanu un kaulu blīvumu saglabāšanai, jo mūsu kumelīšu tēja palīdz atver šūnu un palīdz uzsūkties kalcijam, ja, un liekos sāļus izvadu no organisma ārā. Tātad, un arī ļoti labi palīdz gremošanas sistēmām un hemoroīdiem. Ar šo tēju mēs varam taisīt tamponus, ja kopā ar vītolu mizu mēs varam sataisīt tamponus un ļukt, un ļoti labs ir vai vienkārši skalot, ja, bet netaisam klizmas noteikti, ne, ja nebojājam mūsu zarnas, bet tamponus mēs varam likt un ļoti labi hemoroīdiem palīdz. Kopā ar vītolu mizus kremu, nevis ar kapsulām, bet ar kremu, ja, tad mums ir, ja, kopā sajaucam, atšķaidām kumelīšu tēju, tur ir viens korķīts uz krūzīti jātais, ja, un ar to tēju samērcējam tamponiņus varam, un tad mēs viņus varam izžāvēt, un ar šādu te mēs varam likt un plādāt. Un palīdz, jā, ļoti labi ir gāzēm arī tāpat kā mūsu roibos, tāpat kā mūsu šī te maringas tēja arī palīdz tieši gāzēm vēderam, jā, un bērniem kumelīšu tēja, protams, palīdz arī visiem urīnceļiem, jā, tātad, un galvenais ir mūsu gremošanai. Jā, tālāk, tad mums ir aizsargā kumelīšu tēja, aizsargā zarnu darbību pret parazītiem un izvadu no organisma. Tātad ļoti labs ir cērmēm, starp citu. Ja ir bērniem, tad var šo tēju dot pastiprināt tādu, stiprāku, ilgāku. Tad viņš ļoti labi izvada no organisma. Alerģijām, gan mazgājot, gan dzerot iekšā arī alerģijas pāriet. Ļoti labs, protams, kumelīte, kā jau zinat, pret saaugstēšanos. Ļoti labi iedarbojās. Es esmu izmēģinājusi parasto kumelīšu tēju, kā jau mēs dzeram, vācam un dzeram. Nav tik ātrs rezultāts. Kopā ar mūsu proteksu ir ātrāks, jo ir koncentrāti, jā, tad cits sastāvs izņemt ārā kaitīgās vielas, kuras normalizē tieši šo te saaugstēšanās, šos te infekcijas un izvadu no organisma ārā. Tātad arī pie reumatiskām sāpēm pazemina hroniskas sāpes liekni, ja, dzerot iekšā, jā, viņš arī palīdzēs, bet vienu vāciņu uz glāzi uz ūdens, silta ūdens, jā, vai parastu istabas temperatūras, var arī tādu. Ja viņš ir šķidrā veidā, sašķaidam un tad mēs viņu dzeram, bet ne vakarā. Ar kumelīšu tēju mēs varam taisīt bērniem skalošanu, ja ir čurāšana gultā, starp citu ļoti labi palīdz, jā, arī saaugstēšana pie cistītiem, ļoti labi var karstāku taisīt un taisīt, kā es saku, vannās var pieliet kumelīšu tēju, ļoti labi palīdz bērniem arī un arī pašiem dezinfektē ādu, jā, tas tiešām ir tāds spēcīgs. Nākošais dzēriens mums ir šokolāde. Kā zinat, jauno produktu mums ir omega-3D un kalcijs klāt. Jā, vitamīnu saturam lietošanai ģimenē ir kļuvis ļoti, ļoti izdevīgāka, jo bērniem it sevišķi omega-3 ir ievērojoši palīdz ātrāk uzņemt, garšīgāk uzņemt, jā, jo ir izveidot tiešām no mikroaļģiem, un viņš ir tātad šūnu līmenī, jā. Mikroaļģis nav iespaidīgi, kam ir alerģijas. Vegāniem ļoti būtiski ir šis te šokolādi, jo vegāni nelieto šokolādi. Jā, bet mūsu šokolādi var, jo mikroaļģis ir tās, kuras vegāniem palīdz. Un var lietot mūsu šokolādi. D vitamīns ir tikai sabalansēšanai, bet tai pašā laikā viņš arī uzsūcas. Omega-3 ir klāt, un omega-3 mums, kā zinat, ir smadzenēm un Alzheimeram, jā, un mācību laikā vai tagad eksāmenu laikā vai pēc eksāmeniem normalizējot, palīdzot uzturēt atmiņu, palīdzot mācīšanas gaitā bērniem ir sevišķi.
Un ļoti labi mikroaļģes palīdz redzēt. Jā, jo šeit ir nevis šokolāde, bet ir tieši vairāk ir kā omega-3 tur redzēt domāta. Jā. Atbalsta kaulu veidošanos, palīdz ātrāk uzsūkties, kaulu veselība arī pieaugušā vecumā, tad mums palīdz arī osteoporozei, muskuļiem, ja ir krampji, starp citu ļoti labi palīdz. Jā, jo magnīs klāt un ir šis te omega-3, kur arī sabalansētā veidā viņš tiešām ātrāk uzsūcās. Sirds ritmam normalizē, palīdz lotīto sāpēm, krampjiem, ekzēmai, sirdsklauvēm, asinsspiedienam, tātad arī bezmiegu un depresijai. Šokolāde ir laimes produkts. Jā, tātad mums būs enerģija arī, bet viņi nedod tādu enerģiju, ka tur tagad mēs ejam pa gaisu vai kā. Nē, viņš tieši otrādi, viņš sabalansēs, bet viņš dod arī normalizē šo te miega slāni. Jā, un noņem depresiju. Tas ļoti labi arī ir kaulu lūzumiem, jā, jo starp citu, caur to šokolādi uzsūcās, nav rumbējumi caur D vitamīnu un kalciju, ja, jo tur ir kalcijs arī klāt, ja. Viņš arī tāpat kā mūsu kalcijs, pēc tam stāstīšu. Un muskuļu raustīšanās, osteoporozei. Jā, muskuļu zudumam, tā kā pēkšņi pazūd, sāk sarauties muskuļu, neveidojas vairs muskuļi, ja, tad arī šo te produktu var piedāvāt. Alerģiskiem cilvēkiem un pret jūras veltēm, tātad tie, kas nepanes jūras veltes, var šo te produktu dot, jo viņi neizraisa alerģijas. Ir cilvēki, kas nepanes jūras veltes, ja. Omega-3 kalcijs un D3 karstā šokolāde, tas ir antioksidants un ir efektīvs svara kontrolē, jo viņš pabaro tevi vienu reizīti. Kopā ar melvidolu tas vispār ir ļoti labs rezultāts, kopā ņemot abi divus lietojot, ja. Omega-3 stiprinās imunitāti, ja, tātad spēku dos. Kalcijs atbalsta bērnu augstums un kaula attīstību, protams, ja, un viņš savādāk un ātrāk uzsūcās, starp citu. Un D vitamīns, protams, arī cukuru līmeni asīs normalizē, uzlabo garstāvokli, jo, ja D vitamīns pietrūkst, tad ar starp citu nav garstāvokļa, ja, bet lietojam vienu karotu, vienu pulveri, 200 ml karsta piena. Īstenībā ar pienu ir tā, ka viņš noņem šo te omega-3 piegaršu. Ja, ar ūdeni tad ir omega-3 piegaršu un bērniem var, oi, kā man te sagājas kaut kas labi. Un ir tā ar pienu tad nejūt, bet nevis pilnu karoti. Viņš bērniem, piemēram, ir jau kam patīk tie ķīseļi, ja, bet viņš ir tāds kā tumīgs. Viņiem patīk vairāk kā dzērams, bet tad mēs varam tam bērnam iedot arī to puskaroti, un tad viņš iznāk ritīgs kā kakao, ja, tāds foršais padzēriens. Mēs paši varam, kā nu provējam, kā nu varam, bet ne augstu, ja, jo omega-3 tad būs taupi. Tālāk, tad mēs Pro 360 stiprina imunitāti, ļoti spēcīgs ir produkts pret vēžu slimībām, pilnīgi visām, jā, jo Pro 360 ir no melnajām ķīmenēm, eļļa izvilkta, jā, tātad viņi ir ļoti, ļoti spēcīgi. Šis produkts pret alerģijām, regulē hormonus, menstruācijas un stiprina atmiņu, uztur hormonālo līdzsvaru, jā, Alzheimers slimībām, aizsargā arī ļoti tieši bronhīti ir ļoti spēcīgs ar labs produkts. Šķīdina žultsakmeņus, bet ne pārāk lielus. Ar žultsakmeņiem ļoti uzmanīgi. Ja nav bieza žults, tad mēs viņu varam lietot, un ja nav lieli akmeņi. Lielos akmeņus viņš nešašķels, bet viņš mēģinās dzīt viņu ārā. Tātad jāzina, cik lieli akmeņi ir, ja ir žultspūšos akmeņi.
Jā, ja ir smiltis, tad viņš ideāli iztīra. Jā, un galvenais man patīk tas, ka viņš ļoti labi tiešām strādā ar alerģiskām slimībām, tām, kas viss ātri pāriet alerģijas. Var viņas arī, tas ir eļas produkts, viņu var arī pilināt uz sejas, sevišķi labi palīdz klāt pie mūsu produktiem, kosmētikas produktiem, kam ir pinnes un kam ir jauniešiem, tad var arī bez mūsu krēmiem papildus vai nu dzerot, vai tiešām smērējot uz sejas, ļoti efektīvi, ļoti labi esot. Vienreiz dienā mēs gan viņu dzeram tikai tāpēc, kad viņš ļoti spēcīgs, no 1 līdz 3 tajā laikā, lai viņš sabalansē visu šo te hormonālo sistēmu un strādā ar aknu. Ja, tad alerģijas visi caur aknām. Šo slaidus noteikti pārtaisīšu tiem, kam es sūtīšu bildes, nezinu, kāpēc viņš tur ir sagaistā. Ja tie, kas printēs man ārā, lai būtu, ja, atsevišķi, kam sūtīšu. Nākošais mums ir jaunā dzervene, esam kādreiz runājuši, bet izrādās, es nebiju šo te ielikusi vēl. Ja par dzērvenīti jau mēs zinām daudz un dikti, galvenais ir tas, ka viņš ļoti spēcīgs tiešām atmiņai, smadzenēm, viņu var papildus dzert visiem produktiem klāt, kā profilaksi, ja, lai pastiprinātu šo te smadzeņu darbību, lai pastiprinātu mūsu skābekli, ja, lai dotu vairāk vitamīnus, lai viņš ražo skābeklu smadzenēs. Dzervenīte ir un aizsardzībai pret infekcijām. Ja mums nav proteks, mēs nedzeram kaut vai kapsulās, jo šobrīd proteksa nav šķidrā, jā, bet var kapsulās, bet ja nav proteksta, gan iesaka tiešām dzerveni dzert. Tas nekas, ka mums ir vasara, jā, bet mums visu caur gadu kaut ko mums vajag. Atkal kārtējos produktus, ko mēs varam aizvietot. Ļoti labs ir arī tiešām viens atkal, ko var sakārtot zarnu darbībai, ūdens un gāzes uzkrāšanos. Dzerveni tā, kas nevis noņems šīs te spazmas, jau uzpūšās vēders, bet viņš tieši neļauj vairs gāzēties vēderam, viņš sakārto šo te peristaltiku zarnu, ja, palīdz un it sevišķi ar resno zarnu. Samazina, palīdz. Dzervenīte ir tā, kas palīdz mums attīrīt zarnu, ja ir aizcietējumi. Ja ir hemoroīdi, tad ar viņu būs grūtāk. Tad mums ir tēja vai kāds cits produkts, ja, ko mēs esam runājuši. Bet var arī, ja tiešām vairākas dienas neiziet un mums nav šie hemoroīdi, tad varam padzert 2 kapsulas uzreiz, un tad viņš sakārtos kādu laiku. Protams, viņš uzreiz to nedarīs, ja. Bet katrā ziņā ir šo te, palīdz ļoti labi ar vēdra izēju. Tātad arī ļoti dzervene arī aizsargā pati kā tādu aizsardzību pret baktērijām, pret vīrusiem, stiprina imunitāti. Ja, kā zinat, jau esam visu savu laiku, zinām, ka dzervenes jāēd visu caur gadu. Ja, bet mums ir šeit, lai nav tas skābums. Šeit mums daudziem cilvēkiem ir, kā es saku, jau runājām par to, ka ir ļoti skābi organismi, ēdot mūsu dzervenes, mums būs pastiprināti skābi organismā, ja, un zarnās un kuņģī, un ja ir sevišķi kuņģi čūlu, tad dzerveni kā tādu ēst nevar, ja, jo viņš tiešām šo te skābi. Bet šeit ir noņemt šīs te skābas impulsu, un mēs šo te dzerveni varam, jo šeit ir tikai atstāti toksīni izvadīti no organisma un šo te vitamīnu kompleksu, kas viņā ir iekšā un visu mikroelementu komplekss. Ja ļoti labs ar dzelzi un kam nav mangāns, tad ir tāda dzērveni ir priekš mangāna un dzels. Ja nav spirulīnas, tātad mēs dzeram dzērveni, kā jau mēs runājam, ļoti spēcīgs A, C un E un K vitamīniem. Ja? Tātad tas stiprina ļoti labi smaganām. Ja ir mutē kāda problēma, tad mēs varam arī šo te kapsulu vienkārši arī pasūkāt, paturēt mutē. Ja, arī tā viņš palīdzēs pret baktērijām. Fakts kā tāds ir mums skalošanas līdzeklis, ja, bet šo te dzervenīti mēs varam arī izmantot kā vienu no, lai
noņemt šīs te baktērijas vai, ja ir pienskābe bērniem, pieņemsim maziem bērniem, ja, tad šo te dzērveni var iedot, lai noņemās pienskābe no mutes. Ja, arī maziem, ja, varam dot un nebaidamies. Tātad palīdz dzērveņu šūnu izvadīšanu no organisma ar urīnu, palīdz, ja, lieko bojāto šūnu, tad līdz ar to inficēto šūnu, līdz ar to tā ir profilaksu vēzim. Jā, ļoti spēcīgs ir antioksidants, kā jau es teicu, un spēcīgs ir arī pret audzēju ļauju, jo viņš izvadās šīs sliktās šūnas ārā. Pret vīrusu, pret iekaisumu, jā, alerģijām var alerģiski cilvēki dzert, jā, tiem, kam ir paaugstināts skābes līmenis, tas arī var dzert, kā jau es teicu, jā. Redzi uzlabo ātrāk, un sevišķi, ja vēl kopā ar ebostēju, ļoti labi, viņš ātri strādā, ar redzi palīdz, acu spiedienu normalizē, jā, varam gan likt virsū, kā tātad paturēt vai arī lietojot dzērveni, mēs normalizēsim acu spiedienu, samazina urīnceļu infekcijas, jā, dzērvene ir viens no urīnceļu pirmais produkts, ja ir saaugstēšanās, ja mēs cistīti, ja mums sāp kaut kas bērniņiem, ja, vai arī dzērveni ir viena arī no tām, kas var, piemēram, tie, kas nevar saturēt bērniņi, tie, kas čurā pa nakti, dzērveni ir arī tā, kas mums palīdzēs šo te urīnu ceļu sakārtošanu, urīnu pūsli, viņš ļoti labi tīra, ja, un palīdz urīnu saitēm. Mazina caureju, ja, pret šūlām ļoti spēcīgi, var sakot, ļoti, ļoti stiprs muskuļu un kaulu normalizētājs urīnceļu kontrakcijām. Tātad galvenais, es saku, tas ir viens no urīnceļu produktiem, kas palīdz visu urīnceļu sistēmu sakārtot. Līdz ar to, ja urīnceļi sakārtot, ja urīna pulslis ir sakārtots, arī līdz ar to pazeminās holesterīna līmenis. Jo, kā zināt, viss tas ir kopā holesterīnu un vairogdziedzeru un nieres, tās ir saistītas, ja, un muskuļiem. Un normalizē dzērveni, normalizē urīnskābes daudzumu. Ja, tiem, kam ir paaugstināta urīnskābe, dzērveni ir viena no tām. Bet tā kā viņi ir ļoti, ļoti stiprs koncentrāts, tad mēs viņu dzeram tikai vienu reizi dienā. No 11 līdz 1, ja, tātad tajā laikā mēs dzeram, jo tad ir urīnceļu ceļš, jā, un mēs tad tieši caur to, protams, arī citu laiku, kā jau zināt, ja vajag kaut kam citam, mēs dzeram citā laikā. Vakarā nedzeram, pa nakti vairāk skriesim, ja mēs vakarā viņu dzersim dzērveni. Jā, tātad šis te ir interesants produkts, viņš ir vairāk domāts tā kā vīriešu hormonu normalizācijai, bet tā pašā laikā ir arī sievietēm. Tas palīdz ļoti spēcīgi, palīdz ķermeņa struktūru normalizācija ar aminoskābēm. Ļoti daudz aminoskābes, tur ir 5-6 produkti kopā, salikti 6 zālītes, ja, kuras ir viens ar otru kompensēts, kuras normalizē hormonu veidošanos, tātad normalizē hormoniem. Ja ir hormonu problēma, jo izrādās, kad šis produkts mēs neesam kaut kā iedziļinājušies vīriešiem, jā, bet tas ir vairāk tā kā noslēdz uz vīriešu sistēmu, bet arī sievietēm. Viss ir saistīts ar hormoniem. Ja mūsu maka ir, mums vēl ir viteks, ja, tas ir vairāk tā kā uz sieviešu pusi, bet arī šo te produktu, ja ir hormonu disbalans, tad šīs te pirmais produkts, ko vajadzētu dot tādiem cilvēkiem. Ja? Ļoti spēcīgs impotences un, vārds sakot, vīriešu sakārtošanai. Ja? Arī ginekoloģisko slimību ārstēšanā. Arī ne tikai vīrieši, bet arī sievietēm. Asinsspiedienu normalizē līmeni, palīdz aktivizēt nieres un izvadīt akmeņus. Tas arī viens no kopā ar dzērveni, tad būs liels efekts, bet ne kopā. Padzeram vienu un padzeram otru, lai taisam starplaikus. Kopā neliekam, ja mēs abus divus kopā ne.
Vai mēs varam arī dzert šo te produktu 7,9 un 17, 19 un no tātad 11 un līdz 1, tad dzeram dzērveni. Var tā likt. Jā, šo te domāts, viņš ir 3 reizes dienā, lai ātri sakārtotu, normalizētu šos te hormonus. Jā, un ļoti ātri stiprinātu vīriešiem muskulu struktūru. Sportistiem ideāls produkts, kurš sakārto muskuļu struktūru. Atjauno pēc lielām slodzēm, palīdz ļoti labi. Ja? Tā. Tālāk mēs nākotnē. Jā, tātad, jā, un tad viņš tiešām ļoti, ļoti labi, ļoti prostatītiem ar viņš tur ļoti, ļoti labs. Jā. Tālāk nākošais mums ir pundurpalma. Ir atkal tāds, ka mēs tādus produktus, kur mēs īpaši nepiesaistamies, bet izrādās, ka viņš arī ir vīriešu produkts, vairāk nosliecas uz vīriešu produktu. Jā, un abus kopā saliekot iepriekšējo produktu kopā ar šo te pundurpalmu ļoti ātri ir tieši atjauno, izdala prostatas vēzim, ir ideāli produkti, abi divi. Apstādināt. Neļaut cukurniekiem, it sevišķi viņiem ļoti ātri vīriešiem ir prostatas problēmas, jo cukurniekiem tā viņiem tur strādā, jo izrādās, kad ja ir liela cukuru diabēts augsts, ja, tad mēs biezas asinis paliek un nav cirkulācija. Un tā vīriešiem tas ir tā vājā puse, vājā vieta, kad tur būs uzreiz problēmas. Ar šo te pundurpalmu mēs šķīdinam asinis, jā, palīdz cirkulācijai, jā. Pundurpalma ir tā, kas arī, piemēram, ja ir problēmas arī krūtsvēzim vai arī ar krūtīm, kā tādām ir sāpes, ir pēc dzemdībām sāpes, ja, tad šis arī ir produkts, kuru mēs varam dot, lai normalizētu šo te krūts sastāvu, ja, lai viņš nesāp, lai viņš neveidojas krūtsvēži, ja, tātad, lai nebūtu krūts problēmas, ja. Arī tāpat, kā ir šobrīd ļoti daudz sievietēm problēmas ar dzemdes uzbudinājumiem, kam ir par daudz, ja, tad pundurpalma ir tā, kas normalizē šo te arī atkal sāksim ar hormonālo, ja, tad arī hormonālā, arī viņš līdz ar to palīdzēs noņemt šo te spazmu. Protams, ir enerģijai, ja, un pretnovecošanās, jo palma ir arī viena no tām, kas aizsargā un paaugstina mūsu imunitāti, ja, un ļoti spēcīgs produkts pret ķermeņa aplikumiem. Tātad iekšējie slāņi attīra asinsvadus, attīra visas gļotādas, kuras mūsu organismā katrā organā ir. Viņas sakrājās un viņas neļauj mums strādāt mūsu sistēmām. Uroloģijā, liesai, kuņģim, jā, visas gļotādas mums viņas iztīrīs. Palma mums vajag viņu patīrīt. Tātad viens no produktiem pie detoksa iekas. Tālāk mums ir bromelīns, tātad ananās, 7 līdz 9, no 5 līdz 7 vakarā, 2 reizes dienā gremošanas problēmām, noņem mazina tūsku. Kā tādu vispār tūska, vienalga kurā vietā, ja tās ir potīgas, pat no turienes, viņš lietojot bromelīnu, viņš noņem, izvada lieko šķidrumu no organisma. Ļoti palīdz bromelīns kolagēna uzsūkšanai. Tātad līdz ar to bromelīns ir tas, kurš sakārto un palīdz ātrāk atjaunot skrimšu struktūru. Bromelīnu vajag bērniem, kuriem neattīstās locītavas, kuriem nav skrimšļaudi. Jo šobrīd ir bērniem ļoti liels problēmas, viņiem rodās 15, 16 gados deformācijas, jo nepietiek skrimšļu struktūru. Tātad kolagēns un bromelīns kopā. Otro kolagēnu. Abiem
var bērniem, zinat, ja, ka var bērniem dot no 7 gadu vecuma. Arī bromelīnu var dot no 7 gadu vecuma, bet sākam ar 1 reizi no rīta, ja, un tad paaugstinot 2 reizes. Bet viņš palīdzēs ātrāk sakārtot skrimšu struktūru, dos viņš to šķidrumu, palīdzēs magnijam uzsūkties, tātad kalcijs vēl 3. ir vajadzīgs, ja? Lai viņš visu to attīstītu, jo šobrīd diezgan liels problēmas bērniem ar artrītiem. Veidojās agli reumatistie artrīti. Līdz ar to arī vēža šūnas ātrāk. Ja? Un bromelīns ir tas, kas aizsargā šo un normalizē šo struktūru. Noņem sāpes, mazina iekaisums, ja ir artrīti, tad sāp locītavs. Es zinu, kam ir, ja, kam sāp nabagiem, kuriem bērniņiem locītavs, viņi nevar pakustināt pirkstiņus no tā, ka viņam sāp tās locītavs, jo nav ar ko kustēties un nav šī šķidruma. Tad bromelīns var iedot bromelīnu, kur arī noņems vienkārši sāpes, bet līdz ar to, jo viņš tos sāļus izvadīs no organismu un palīdzēs atjaunot šo šķidrumu. Ja? Ļoti labs bromelīns ir pie sinusītiem un pie čūlainā kolīta. Ja? Viņš palīdz ātri to sakārtot. Tātad. Nākošais mums ir magnīts. Viss šis te komplekss, šis te pēdējie mūsu produkti, ko mēs šodien runājam, viņš ir viens ar otru saistīti. Taisam kompleksus paši, varam izdomāt, ko mums vajag. Magnijs ir arī pie bromelīna. Ja ir magnijs pa maz, mēs varam arī magniju, jo magnijs ir vajadzīgs arī pie locītavām, magnijs ir vajadzīgs arī pie kalcija, magnijs ir vajadzīgs pie kolagēna, ja arī šīm te, un magnijs ir tas, kurš mums vienmēr ir pa maz tāpat kā kalcijs. Ja? Jo mēs viņu izdalām no organisma un mums ar ūdens, maz ūdens lietošanu, starp citu magnijs dalās pats no sevis ārā. Ja ir daudz ūdens, ja mēs lietojam šķidru magnijs, viņš paliek ilgāk iekšā. Tā tāda pretēja reakcija ir organismam, ja? Bet magniju viņu vajag. Ja? Un 1 kapsulu dienā nekas tur slikts nebūs, ja, jo mēs viņu neapēdam. Mums nav viņš nevērojas. Ja. Tātad magnijs mums audiem, tātad, ja, nodrošina ūdens izvadīšanu no zarnām un veicina defekstīvu. Tātad viņš arī ir tas, magnijs ir vajadzīgs priekš tam, lai nebūtu šīs te ūdens uzkrāšanās organismā. Ja. Bromelīns mums palīdz izvadīt, bet magnijs ir tas, kas sakārto šo ūdeni organismā. Ja, bromelīns viņš paņems un izvadīs šo lieko ārā. Vai palma, starp citu arī izvada, ja lieko ūdeni arī no organisma. Magnijs ir tas, kas stimulē zarnu kustību. Tātad, ja magnijs ir pa maz, tad mums zarnas, šīs te pārsliņas mums nepareizi sāk strādāt un viņas nespēja pārstrādāt un uzsūkties. Ja? Tad magnijs ir atkal viens no pamatelementiem, kurš ir vajadzīgs, lai mums, ir sevišķi zarnu sistēmē, mums ir viņš vajadzīgs. Resnai un taisnai zarnai. Ļoti. Ja? Tā kā magniju neaizmirstam. Ir mums atsevišķi. Ja? Tad mums ir vesels B vitamīnu komplekss, kuru mēs dzeram 1 reizi dienā no 9 līdz 11. Ja, jo šeit ir ļoti spēcīgs šis komplekss. Ja mēs dzeram kādu produktu, kur vēl ir B vitamīnu, tad B mēs nedzeram, jo būs par daudz. Ja, tas ir tāds, ja B vitamīnu kompleksu vajadzētu tā kā padzert, kā es teiktu, 1 reizi vai 2 reizes gadā. Lai visus šos minerāļus, lai visus šos B vitamīnu kompleksus, ja ir, protams, ir kāds vitamīns par maz B, ja, šeit ir viss sarakstīts, kas ko kā dod, ja ko kāds dod, tad, ja ir pa maz, tad gan mēs viņu dzeram, bet kā profilaksi, nevis kā patstāvīgu produktu, ja, bet kā profilaksi, jo visur citur ar mums ir visur B klāt, mazāk vai vairāk, ja. Tātad B1 mums ļoti spēcīgi nervu sistēmai. Ja? Ja B2 nav, tad ir tas, kurš nodrošina imūnu sistēmu. Ja? B3 ir tas, kas enerģiju dod un vielmaiņu enerģijā.
Jā, ja mēs dzeram, piemēram, bromelīnu vai mēs dzeram kādu tēju, kur ir B vitamīns, tad mums šo te B vitamīnu kompleksu mums vajag pustableti, pieņemsim, jā. Mums ir jāskatās, mēs paši mums ir jākontrolē, jā. Bet arī ir tas, ka ļoti labi, ka zināt, ka mums, ja viņš būs par daudz, tad mēs viņu izvedam ārā. Viņš izvedās, viņš nepaliek mūsu produktu organismā. Viņš būs ārā, ja būs par daudz. Vienīgais, tas, ka mēs, naudiņu mēs iztērēsim, ja mēs tur tagad lieki dzersim, mums nebūs nekas, ja. Bet, es saku, kā profilaksi B vitamīnu komplekss ir 2 reizes gadā tomēr ir vajadzīgs, lai viņš sakārto, lai viņš tomēr kaut ko palīdz un normalizē, ja. B9 stālī folijas-skābe. Tātad, ja mēs dalām folijas-skābi, jo tur ar vēl ir B cita vitamīna, tad B vitamīnus mēs nedzersim. Ja? B12 ir smadzenēm un asinsritē. Ja? Un B6 mums ir sarkano asins ķermenīšu un muskuļiem, ja, ir vajadzīgs. Tātad bet ir tas. Šie te mums ir universāls B vitamīnu komplekss, kam ir B vitamīnu trūkums organismā vispār kā tāda. Ja? Jo ir ļoti daudz cilvēkiem, kam viņi vispār trūkst. Ja? Jo šeit pilnīgi visi B vitamīni iekšā. Tālāk mums ir dārgais kalcijs. Kā jau zinat, esam runājuši daudz par viņu. Ja ir 3 laiki un ir 3 reizes dienā, tomēr viņš ir jādzer. Ja, es teiktu, vismaz 2 reizes noteikti, ja. Es uzskatu, ka tā ir maize, ja, gandrīz kā maize, ja, jo mēs pat maizi varam neēst, bet kalcijs mums ir jādzer, jo mums ir viss šis te labais komplekss, viens otru papildina, magnīs, cinks un D vitamīns, kurš viens otru palīdz, un cinkam ir jābūt organismā, ja, un kalcijam un magnijam un D vitamīnam arī. Ja mums ir D vitamīns pa maz, tad mums ir lūdzu šeit otrs D vitamīns, kurš mēs varam papildus. Bet, kā jau zinat, mums ir rezultāti, ja, kad viņu pa daudz dzer, tad tur saskrien tas D vitamīns uz augšu. Bet viņš normalizējas un uzsūksies. Viņš normalizējās tik un tā, jo kalcijs mūsu organismā D vitamīnu uzsūc un normalizē par savām visām daļiņām. Jo kalcijs bez D vitamīna un bez cinka un magnija viņš viens otru papildina neuzsūksies. Jā, atceramies. Un atceramies, ka mūsu kalcijs ir ionizēts un viņš strādā šūnu līmenī. Ja, un viņš uzreiz ies. Laiki ir tie, kuri mums vajadzīgi. Ja mums vajadzīgi kauliem, tātad dzeram no 1 līdz 3 lūdzu tajā laikā, ja ir vajadzīgs osteoporozē. Papildus kaut pa 2 kapsulām, ja ir augsta osteoporoze, ņemam vairāk, nebaidamies. Ja? Jo bez viņa mēs nekur citu nevaram, jo kalcijs tas ir, kā es saku, cements mūsu visām mūsu šūniņām, visām mūsu darbībām, pilnīgi visam organismam. Ja kalcija pietrūks, mums sistēmas nestrādā. Tas ir pirmais elements, kas mums ir pārējie visi papildus iet rindiņā tālāk. Bet kalcijs ir, kā es saku, kā jau zinat, es saku vienmēr, tā ir maize. Ja, bet bez viņa mēs nedzīvojam. Bērniem ar mūsu kalciju var dot. Ja, un dodam, lūdzu. Jo tiešām arī šiem te bērniņiem, kuriem nav un neattīstās šie te kaulu sistēmas, arī tie paši skrimšļi, viņš visi saistīs. Cinks, tātad zēnam ir sevišķi cinks ir vajadzīgs un vajadzīgs ir magnīs. Kopā ar pārējo sistēmu, ar kolagēnu. Ja, vai mums te ir ko dot, lai viņš ātrāk un ātrāk strādā. Lai viņš attīstās, jo ja viņš neattīstās, tad ir kaut kas par maz. Jādod, mēs nevaram apēst. Mācam bērnus dzert papildus. Ja? Nevis dzert tur kolas un šķīdināt vēl savus locītājus vēl vairāk. Ja? Bet katram ir sava pieeja. Ja? Tātad, un D vitamīns, tātad mums ir papildus, ko mums vajag, ja viņš ir par maz. Ja? Tātad taisam tomēr ir jātaisa analīzes, lai mēs zinām, cik daudz katram kas ir.
Ja? Ar to pašu kalciju, starp citu D vitamīnu, mēs varam vienkārši vairāk dzert, mums nav viņš. Bet vienīgais tas, ka kalcijā ir tik daudz tā D vitamīnu, lai viņš tikai uzsūktos. Ja viņš ir pamaz, tad šeit mūsu D vitamīnu. Bet sākam ar mazumiņu. Nedzeram uzreiz daudz, jo viņš ātri uzskries augšā. Ja? Tālāk. Labi. Vēl mums ir viens slaidiņš un pēdējais man ir propolis. Propolis, tātad, kā jau zināt, esam daudz runājuši, ka mums ir universāls, kurš ir uz ūdens bāzes. Vienīgais pasaulē, kurš ir uz ūdens bāzes, tas tā arī ir, jo nav nekur citur ūdens bāzes propolis. Un tas ir ļoti, ļoti svarīgi, jo visi alerģijas, visi alerģiskie cilvēki, kuri nepanes bišu produktus vai propolisu kā tādu, vai bērniem, ja bērniem vispār ne uz spirta, ne uz kā nevar dot propolisu, ja, bet mūsu var, un viņš strādā ļoti, ļoti spēcīgā veidā. Ja, viņš ļoti, ļoti ātri strādā un ļoti ātri sakārto. Un palīdz kopā ar mūsu olīvu lapām, var pilināt kopā, šķaidīt kopā un dzert no rīta un vakarā 2 reizes, abus 2, taisam, kā es saku, kokteili un dzeram iekšā un uzlabojam savu imunitāti, cistītiem ļoti efektīvs ir. Ja, ir ginekoloģiskām problēmām tātad, ja, jau ir, tad ir propolis. Var pilināt viņu acī, jo tā ir ūdens bāze. Viņš ļoti labi attīra gļotādu, uzlabo redzi, noņem, ja ir sausums acīs. Arī mūsu olīvlapu var pilināt actiņā. Pamīšam, pilinam. Var, nekas slikts mums nenotiks. Ja, jo propolis ir ļoti spēcīgs. Bet viņš strādā tā kā vajadzīgs. Jā. Tā kā tā. Tas bija šodien, ko es gribēju runāt vēl, un vēl, jā, pēdējais mums ir eikalipts. Jā, to mēs, kurš nu nevar tur man atslēgt to runāšanu. Un eikalipts mums ir pēdējais, jā, kurš ir, protams, viens no produktiem, kurš ir atkal antioksidants, protams, jo mums ir katrā ir ielikts produktā antioksidanti, lai mūs aizsargātu. Ļoti eikalipts ir spēcīgs pie pneimonijām. Eikalipts ir tas, kurš ātri normalizē un visus klepošanas arī ļoti ātri pāriet ar eikaliptu kapsulām. Un timjānu kapsulām, ja? Tās ir 2 tie, kas ir mums elpošanas plaušām, elpceļu, laringītiem, sinusītiem, ja? Ir eikalipts un timjāns, abi 2, ja? Ja ir pie eikalipts, jādzer arī jādod pie tātad egzēmām, pie psoriāzēm, jā, viņš ātri palīdz kopā ar citiem produktiem, kā zinat, jau ir daudz, reklāmas ir daudz, runāšanas ir daudz, kā mēs varam atsevišķi pēc tam kaut kad atkal parunāt, jā, bet šis te produkts ir tas, kurš palīdzēs tieši lielos iekaisumus noņemt. Gan plaušām, gan arī vispār citu eikaliptam, ja? Kapsulas kā tāds. Pie smagam iekaisumiem, kā antibiotiks viņš. Mūsu reišīsēna ir antibiotiks, ja? Ka visiem pārējiem lieliem iekaisumiem, bet šīs te eikalipts ir tieši vairāk tā kā plaušām un ādai. Ja? Nu, tā lūdzu, un daram tikai 1 reizi dienā, ja, jo viņš vakarā nevajag, būs enerģija un sāpēs var iet caur nieru sistēmu un iet viņš arī caur nieru sistēmu, un tad mums atkal būs jāskrien daudz, kur pa nakti, bet arī var būt tad uz ēdu mums aknas naktī nestrādā, ja, un arī nieras mums, viņš tikai funkcionē, tāpēc mēs nedzeram. Ja ir vajadzīgs ādai, tad, protams, mēs dzeram caur aknu sistēmu, ja mums ir tieši ādai vajadzīgs. Ja? Nu tālūk, tas tā šodien bija domāt, un
Tātad mēs esam visus produktus, vismaz cik es skatījos un cik mēs rakstījām, cik nu bija, jo mums ir ļoti daudz. Ja, un pamazām tas viss ir iziets. Tātad šo te slaidus es aizsūtīšu atsevišķu, pārkārtošu, kas tur nebija tā kā vajag. Ja, un aizsūtīšu, kas grib printēt. Ieraksts, protams, būs, Gunti.